Manas cerības cilvēcē ir atkal kārtējo reizi grimušas. Es paskaidrošu, kāpēc pēc šī nākamā video. Sakojot Igaunijas un Lietuvas piemēram, arī Latvijā no šodienas oficiāli ir vēl viens persona apliecinošs dokuments. Personas apliecība jeb identifikācijas karte. Tā lielā mērā dublēs pasas funkcijas. Taču būs lietas, ko varēs veikt tikai ar ID karti vai tikai ar pasi. Tātad ID kartes. Jo tu esi zinošs cilvēks, tu ar rokām un kājām teiksi nē. Bet ja tu esi vidusmēra idiots, tava atbilde iespējams būs šāda. Nekādu vaini, kā vismaz pasu varēs atstāt mājās. Jo... Ir kā pas visu laiku ņemt līdzi, piemēram, ka policija uz ielas apstādi, nu viņi var parādīt, nu neusticēties pasu dot, bet var parādīt to, ka tev ir kaut kas apliecinošs, ka tu esi tā persona. Tāpēc to iebildumu nekādu nav. Es būtu mieru tādam pasākumam. Jā, ja man nav pasu jānēsā līdzi, tāpēc to es esmu par. Jeb arī šīs variants. Bet ļoti jauki. Nepatīk pasinēsāt līdzi visu laiku. Kāpēc? Aizņem daudz vietas un es nezinu, bet bail pazaudēt. Ļoti jauki. Un no visiem trīs, kuriem uzdevu jautājumu, bija tikai viena šāda atbilde. Es domāju, ka tas īpaši nav vajadzīgs. Man liekas, pilnīgi pietiek ar šā brīža dokumentiem, kas sev ir pasatiesības. Pilnīgi, man liekas, pietiek. Žetons meitenei par to, ka es nezinu, varbūt viņa nav zinoša, bet viņa vienkārši iespējams jau sēž tās visas lietas. Bet ja tu esi vidusmēra idiots, kā komentos tur var redzēt, paranoju un tā tālāk, tas ir čipa bullshit. Tad vidusmēra idiotam es izskaidrošu. Lielisks piemērs ir, kad Zviedrijā sāk runāt par bezskaidras naudas sistēmu. Izņemt skaidru naudu no apgriezības vispār. Indijā izdala identifikācijas kartes, uz kurām ir acu zilītes informācija un pirkstu nospiedumi. Un tur nedod tā izvēlēties. Ja tu vēlies pabalstu, un ja tev iet sūdīgi, tev nepieciešams tas pabalsts, respektīvi, ja tev iet sūdīgi, kā ir lielākai daļai pasaules, tu būsi spiests paņemt to karti. Ja tu vari atteikties, bet tad tu nesaņem neko. Lielisks veids, kā stimulēt pilsoņus paņemt kartes, savieno bezskaidro naudu un visu to loģiku zem tā un identifikācijas karti vienā. Jo tas ir ļoti viegli izdarams. Un tad pienāks diena, kad nebūs skaidrs naudas. Tu varēsi iet, iepirkties un dzīvot jauki. Bet kamēr lielie čaļi taisīs noziegums pa lielam, un kā vienmēr, viss būs ok, tu izdarīsi kādu noziegumu. Jeb ja tu izrunāsies pret valsti, kā es, jeb kā savādāk, tu būsi nevēlams indivīds, atliks atslēgt tikai tavu karti. Un veikalā tu neko nevarēsi nopirkt, rēķins apmaksāt tu nevarēsi, tu benzīnu nevarēsi nopirkt, lai aizbraukt kaut kur aizbēgt no tā visu. Tu būsi ieslēgts pilsētā, bez nekā. Paskaiti vēl tālāk. Jau tagad jebkuras kameras var izmantot kā sejas atpazīšanas kameras, jo viss tas ir softā. Viņa matemātiski rēķina gabalus uz sejas no vienas vietas līdz otrai. Ir numurzīme atpazinēja. Fantastika jau nav fantastika. Tev var sekot. Un ja tev būs tāda karta, kurā es pieļauju visnotaļ ar laiku tiks ievietots RFID čips. Jauki. Orvela grāmata. 1984. Pēc kuru uzņemt filmu. Es ļoti, ļoti ieteiktu
paskatīties par lielo brāli. Es jau esmu izplūcis pārāk gadi, bet neesat idioti, neņemat tās kartas. Tas jums nahuj nav vajadzīgs.